tiesas zāle. Uz apsūdzētā sola radio telegrāfists Juris Gulēns, 24 gadus vecs, apvainots 23 gadus vecās kantoristes Zentas Aivaras slepkavībā ar iepriekšēju nodomu. Prokurora lieciniece Atraitne Lavīze Ātrā, 48 gadus veca. Apsūdzētā liecinieks Krēsls Radzveltni, sarkana plīša. Lietiskie pierādījumi dienesta revolvers. Apsūdzības raksta nolasīšana norit ātri. Apsūdzētais slepkavībā atzīstas, bet piebilst, ka savu ļauno darbu izdarīs bez iepriekšēja nolūka. Lieciniece Lavīze Ātrā nopratināšanā pastāsta, ka apsūdzētais viņas dzīvoklī ieradies jau agrā rītā, lai sastaptos ar zentu Aivari, kura īrējot viņas dzīvoklī istabu. Apsūdzētais nonāvēto esot neatlaidīgi gaidījis līdz pievakarei, un tad noticis šausmīgais darbs. Prokurors noteikti noraida apsūdzētā liecinieku, priekšmetu Krēslu, jo tas esot bezdvēselīga lieta, bez saprāta, jūtām un valodas. Tāpēc nekādu lielāku skaidrību šajā jau pilnīgi noskaidrotā lietā pavērt nespējot. Apsūdzētā aizstāvis vienīgi piebilst to, ka priekšmets Krēsls esot svarīgs apsūdzētam tajā ziņā, ka viņš ar savu liecību spējot atvieglināt tā jau apsūdzētā grūto stāvokli. Vienīgi Krēsls varot apliecināt, ka slepkavība izdarīta ārkārtīgā dvēseles uzbudinājumā, negaidot bez iepriekšēja ļauna nodoma. Prokurors ceļ atkal jau mums zināmas ierunas. Pēc ilgākas apspriešanās nolem Krēslu pievienot lietiskajiem pierādījumiem, un proti revolverim, lai tādējādi apsūdzētais savā beigu vārdā varētu arī uz to atsaukties. Juris Gulēns savus paskaidrojumus sāk lēnā, mierīgā balsī. Viņš vēlreiz atklāti apliecina savu mīlestību pret zentu Aivari, savu priecīgo nodomu, ar kādu tas devies pie nonāvētās, un to, ka viņš savu noziegumu izdarījis neparastā dvēseles uzbudinājumā, kas bija laupījis viņam katru savaldīšanos. Lai to pierādītu, viņš lūdz priekšsēdētāju atļauju iepazīstināt augsto tiesu ar dažiem neparastiem notikumiem viņa beidzamā laika dzīvē.